8. jūnijā visā Latvijā vēlēšana iecirkņi strādās no 8. rītā līdz 8. vakarā. Latvijā kopumā darbosies 945 vēlēšanu iecirkņi, un vēlētāji varēs izvēlēties jebkuru no tiem, kurš būs viņiem tuvāk vai ārtāk. Ārvalstīs darbosies 38 iecirkņi Latvijas Republikas vēstniecībās un konsulārijās pārstāvniecībās un 12 tās augtie diasporas iecirkņi. Ārvalstīs iecirkņi ir no Tokijas līdz Los Angelesai. Ziņas par iecirkņiem ir atrodams Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapā, un turpat arī var atrast ziņas par to, kuri iecirkņi ir faktiski ar vides pieejamību, kur var, piemēram, tikt arī jaunās māmiņas ar ratiņiem vai arī cilvēki ar kustību traucējumiem. Balsot ir iespējams tikai vienu reizi, tomēr ir kāds izņēmums, ja pēkšņi vēlētājs ir mainījis savas domas. Tie, kas ir nobalsojuši pa pastu un jau atsūtējuši savus biļetenus iepriekš, kas no 4. maija līdz 31. maijam tiek sūtīti, un pēkšņi vēlētājs tajā dienā ir iznācis būt Latvijā, tad viņš arī var doties uz iecirkni, gadījumā, ja ir mainījis viedokli, tad var piedalīties vēlēšanās iecirknī un tiks skaitīta tā balss, kas ir izdarīta iecirknī. Savukārt pasta balsojums tiks anulēts. Visiem vēlētājiem vēlēšanu iecirknī jāierodas ar personu apliecinošu dokumentu, proti ar pasi vai personas apliecību jeb elektroniskās identifikācijas karti. Vēlams pārliecināties, ka šie dokumenti tātad ir derīgu termiņu, pretējā gadījumā cilvēks nevarēs nobalsot. Ierodoties iecirknī, iecirkņu darbinieks palūks uzrādīt personu apliecinošo dokumentu, dokuments tiks noskanēts vai arī personas kods tiks ievadīts manuāli. Jāatzīmē, ka nekas netiek fotografēts un personas dati tādā veidā netiek vākti. Jaunāka parauga pases un ID kartes, kas tiek izsniegtas pēdējos gados, tiks skanētas ar īpašiem mobīliem telefoniem, ko nodrošina Centrālā vēlēšanu komisija. Savukārt, ja pases ir senāk izdotas, tad var gadīties, ka šī skanēšanas opcija nav iespējama, bet tad darbinieks ievada personas kodu manuālu. Veicot dalībnieka reģistrāciju vēlētāju reģistrā, iecirkņu darbinieks izsniegs vēlētājiem balsošanas zīmi komplektu un aploksni. Jāņem vērā, ka zīmoks par piedalīšanos vēlēšanās pasē vairs netiek spiests. Izvēle ieteicams izdarīt aizklāti, kā mums atversmē noteikts. Izvēlamies vienu biļetenu. Ja ir vēlme, tad vēlēšanu biļetenā ir iespējams atbalstīt vai tieši otrādi svītrot kandidātus. Par tiem kandidātiem, kurus īpaši atbalstam, mēs izdaram atzīmi, ievelkot krustiņu šajā te paredzētajā vietā, rombiņā. Lai vēlēšanu biļetens būtu derīgs, šī atzīme ir jāizdara tiešām nepārprotami. Esam droši, kad esam pareizi ievilkuši treknu krustu. Savukārt tos kandidātus, kurus vēlētājs vēlas svītrot, tad ir jāizsvītro vārds uzvārds. Nekādas citas atzīmes biļetenā nedrīkst veikt. Kad izvēle izdarīta, vēlēšanu biļetenis jāievieto aploksnē. Aploksnē drīkst ievietot tikai vienu biļetenu. Aploksne aizlīmē, pirms tam noplēšot tam paredzēto lenti, un tad tā ir jāiemet vēlēšanu urnā. Ar šo tad arī vēlēšanu pienākums ir izpildīts. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.